Re! Viss ēters ir te! Sarūka krievu valodas lietojums Latvijas oficiālajā saziņā ar iedzīvotājiem. To mudinājis Krievijas sāktais karš Ukrainā. Informācija krievu valodā izņemta no valsts prezidenta un dažādu iestāžu mājaslapām, bet ne tikai. Latvenergo portāls vairs neapkalpo klientus krieviski. Dzelzceļā vairs nav skaņas paziņojumu krievu valodā. Saimā spriež par izglītību tikai latviski. Un valdībā tapis likumprojekts, kas vēl vairāk ierobežos krievu valodas lietošanu ikdienā darba vidē un pakalpojumu sniegšanā. Lielākā daļa valdības locekļu atzīst, ka saziņā ar sabiedrību krievu valodu neizmanto. Kādi ir viņu argumenti un ko saka tie ministri, kuri turpina saziņu arī krieviski? Vairāk stāsta Odita Krenberga. Veicot šeit īsu ekspresa aptauju starp pašreizējā ministru kabineta politiķiem, premjeru un ministriem, 8 no 14 mums atzina, ka publiskā vidē krievu valodu viņi vairs nelieto. Ir ministri, kas krieviski principiāli nerunā jau sen. Cits kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā, bet vēl citi vienkārši neprot krievu valodu. Krieviski neizsakās arī ministru prezidents. Nu, tur jau ir divi iemesli. Viens manas krievu valodas zināšanas nav labākās. Reizēm man liekas, ja zināt tāds sulīgāks vārds, es viņus droši vien arī laiku pēc laikam izmantot. Es viņus vienkārši nezinu. Bet ja tā nopietni, es domāju, ka mēs kā valdības, kā valsts pārstāvi, mums ir valstī, valsts valoda saziņā ar mūsu valsts medijiem. Es uzskatu, ka mums ir jāizmanto mūsu valsts valoda. Krieviski ar sabiedrību nekomunicē premjeras kultūras, zemkopības, ekonomikas, izglītības un zinātnes, tieslietu, labklājības un vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministri. Argumenti ir pavisam vienkārši. Mūsu valsts ir valsts valoda un latviešu valoda. Un es šobrīd šajā amatā pārstāvu mūsu valsti. Tik vienkārši. Ieņemot ministra amatu, es patiešām nelietoju, lai arī cik labi es pārzinu šo valodu, bet Latvijā, Latvijas Republikā ir viena valsts valoda, kurā arī amatpersonām jākomunicē. Protams, to jau var skatīties daudz plašāk, gan zinātniskos pētījumus, gan citas lietas, kas to pierāda, ka tas ir viens no pamat jautājumiem, kā vispār nodrošināt valodas attīstību, ir viņas lietošana, ir sevišķi valsts. Pārvaldē, tā kā, nu, šeit ir gan man visdziļākā pārliecība, gan, protams, arī tas, kā tā šodien situācija. Es pat arī personīgi gan kā saimes deputāti iepriekš, gan arī kā ministri to vienmēr esmu uztvērusi par pilnīgi pašsaprotamu. Un mēs aicinājām arī savus institūcijas un pašu ministrijas darbinieku lokā arī šo jautājumu izvērtējām un visi vienojamies un sapratām, ka tas ir pareizais veids, kā komunicēt. Arguments būtībā ir viens. Es pietiekam kritiski attiecos pret savām krievu valodas zināšanām, un es neuzskatu, ka es varu brīvi izteikties krieviski, tāpēc to arī nedaru, jo citādāk iespējams arī vēstījumu varētu pārprast. Ja noteikti šīs valodas zināšanas būtu labākas, es noteikti arī komunicētu. No arguments ir tas pats, kādēļ es iesniedzu Saeimā arī šobrīd likumu par nosacītu divvalodības faktiskās izskaušanu, jo es esmu amatpersona, un man ir jāiedzīvinas Satversme. Latvijas Satversmē noteikts ir, ka latviešu valoda ir valsts valoda, vienīgā valsts valoda. Tā ir balsojuši arī referendumā no tautas nobalsošanā mūsu tauta. Es uzskatu, jā, tad Latvijā ir valsts valoda, latviešu valoda, un mums ir jādomā tomēr, kā arvien mazināt krievu valodas lomu mūsu sabiedrībā. Un mēs vismaz Labklājības ministrijā arī ar to strādājam. Mums ir centrālajai ministrijai jau tātad krievu valodas šī sadaļa ir noņemta un arī citām aģentūrām tas tiks izdarīts. Daži no tiem, kas labi runā krieviski, bet krievu valodu nelieto, tomēr atzīst, ka izņēmumi būtu, piemēram, krīzes situācijas, kad svarīgi, lai pēc iespējas ātri vairāk cilvēku tiek apziņoti. Savukārt 6 no ministru kabineta locekļiem arī ikdienā krievu valodā komunicē ar sabiedrību, ja tāds pieprasījums ir. Tie ir ārlietu, finanšu, aizsardzības, veselības, satiksmes un iekšlietu ministri. Ārlietu ministrs to pamato ar savu vadītā resora darba specifiku, kad nepieciešams izskaidrot Latvijas pozīcijas, bet citi min vēl virkni iemeslu. Es uzskatu, ka valodas zināšanas kopumā tas ir liels plus. Ja mēs varam izskaidrot savu nostāju, savu pozīciju, iespējami vairāk valodās, tas nāk tikai par labu mūsu valstī un tam, kādas ziņas mēs sniedzam.
Līdz ar to es nekautrējos no tā, ka es zinu gan angļu, gan krievu valodu tekošā un labā līmenī. Un ja man žurnālisti jautā krievu valodā, es neslēpjos un es arī atbildu krieviski. Jā, es neizvairos no komunicēšanas krievu valodā. Galvenais arguments tomēr ir ļoti nozīmīga sabiedrības daļa, kas mums runā krievu valodā. Un, protams, ka Finanšu ministrijas pārziņā ir svarīgs un nozīmīgs joms. Tāds, nu, tīri manā izpratnē tiesiskais arguments tam ir tāds, ka mums valstī cits starpā eksistē tomēr zināma kultūra autonomija minoritātēm. Un krievu valoda, tāpatās, kā virkni citu valodu, ir šī minoritātes valoda. Un kamēr mums oficiāli eksistē no valsts sponsorēta šāda mēdija, tad es redzu arī iespēju, ja es vēlos krievu valodā runāt. Es sākšu ar to, ka vīrus un slimības runā pilnīgi visās valodās. Vīrusiem un slimībām ir pilnīgi viena alga. Kādās valodās mēs runājam, viņi iet pāri robežām un sabiedrības veselības problēmas nepazīst šādu uzstādījumu. Līdz ar ko tāpēc arī pandēmijas laikā un vispār sabiedrības veselības jautājums, ja tas ir nepieciešams, lai šī informācija nonāktu līdz cilvēkiem, tad mēs izmantojam tās valodas, kas ir mūsu rīcībā un kuras cilvēki saprot. Nu, laikam viens no aspektiem ir nepastarpināt uzrunāt kādu. Tai pašā brīdī saprotot arī to, ka šobrīd visi praktiski mediji spējīgi nodrošināt profesionālu tulkojumu. Nu, reizēm tas tulkojums būs tuvāk īstenībā nekā varbūt es nelīdz galam pārzinot kaut kādas tehniskos vai specifiskos juridiskos terminus spētu izteikties. Iekšlietu ministrs gan saka, ka kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā vēlme lietot krievu valodu mazinās un domā, ka turpmāk vairs krieviski nekomunicēs. Olita Krenbēga, Māris Jurgensons, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.